diviem no ārtas laika stikla koncerta zāles. Mēs esam šeit pierīgā ar putnu dziesmām gandrīz laukos. Mēs esam lauku ceļotājs, daļa no lauku ceļotāji. Pavadījuši kopā nedaudz mazāk par 10 gadiem, kas ir gandrīz trešdaļa no visa lauku ceļotāja mūža. Mēs visi kopā esam gluži kā šī instrumenta taustiņa, kā šīs skaņas, katrs savādāk kopā. Mēs veidojam skaistu melodiju. Un tieši ar to savu atšķirību, ar savu toni un pustoni, jo pie kāda var mācīties cept maisi, kaut kur izbaudīt veco laiku saimniekošanu, pie mums ir modernā saimniekošana, citur var makšķerēt, bet citur var makšķerīt. Mēs esam stipri, jo mēs esam daudz savā dažādībā un savās latviskajās vērtībās, ko arī nākamajās gadās mēs ļoti labprāt dāvāsim saviem viesiem un es vēlu visiem saimniekiem, saimē, prieku izturīt daudz dažādu idejas.